Re, viss ēters ir te! Latvijas mūzikas jaunās zvaigznes, kuru koncertu dzīve un studijas aizrada dažādās Eiropas valstīs, tomēr atradušas laiku, lai satiktos dzimtenē. Tā ir veidojies arī trio Fābel, kurā muzicē klarnetista Anna Gāgane, čelis Kristaps Bergs un pianista Linda Leine. Kopā ar viņiem koncertēs arī violniece Paula Šumana. Kā man mūzikas koncerti mūzika laika galam? Rīt, parīt un aizparīt Jēkabpilī, Ventspilī un Rīgā mūzikas un mākslas telpā Ola Foundation. Mēģinājumu klausījās Ilze Strenga. Jā, ļoti gudras, inteliģentas, valdzinošas stāvas. Jā, nu ko es tikai varu nosarkt. Iedvesmu trio Fābel koncertiem mūzika laika galam smēlēs franču komponistu Olivier Messiaen opusā Kvartets laika galam. Emocionālais darbs jauniešos rosinājis domāt, kas viņiem ir laiks un piederība, jo ikdien visiem aizrit dažādās Eiropas valstīs. Mēs arī esam bišķi citādāki, kad mēs runājam tajās citās valodās, un tādas pārdomas mums bija tieši par to identitāti un par to sajūtu, kur mēs esam, kas mēs esam, kur mēs piederam, kas ir šis laiks. Mums ir arī kaut kādas robežas, ko mēs nepārkāpjam, mums ļoti produktīvi mēģinājumi ir. Tur nav tā kā uz individuālo neviens, mēs tā kā kopā katrs piedāvā, ko tajā katlā kādu garšvielu ielikt un kā. Ik viens kameru mūzikas ansamblis meklē atšķirīgo un savu īpašo mūzikas saturu. Trio Fābel īpašais ir tieši latviešu mūzikas skaņdarbu iekļaušana koncertos. Viņa izpildījumā skanēs arī Pētera Vaskopus Līdzenu mainavas. Mums šī ideja tieši sāka vairāk veidoties pandēmijas laikā, kad dzēdējām mājās katru savā Eiropas pusē un runājām. Un sapratām arī, ka ir svarīgi tā kā dokumentēt to pandēmijas laiku. Un tā mums radās ideja uzrunāt 5 komponistus un atskaņot viņu jaundarbus. Mēs paši saņemam tās noša lapas, sākam spēlēt un brīnumies. Tā, piemēram, to redz Kristaps Auznieks, tā to redz Georgs Spēlētis. Nākamais komponists mums būs Dzenītis. Eiropā, ka mēs spēlējam vienmēr, mūsu koncertos ir vienmēr latviešu mūzika. Man liekas, ka cilvēki ir laimīgi, kad viņi klausās latviešu mūziku. Muzikāla draudzība mūziķiem jau no skolas laikiem ir ar violnieci Paulu Šumanu. Viņa trijots koncertos būs kopā ar trio Fābel. Man Messiaens ir tos, tāpēc, ka es pati esmu lielā mērā ar Franciju saistīta. Un viņa mūzika īpaši aktuāla šobrīd. Ieslodzījumā būdams, otrā pasaules kara laikā spēja radīt kaut ko tik prātam neaptverami daiļu. Tas ir kaut kas maģisks. Trio Fābel kameru mūzikas koncerta mūzika laika galam 14., 15. un 16. oktobrī izskanēs Jēkabpilī, Ventspilī un Rīgā. Mūzikas un mākslas telpā Ola Foundation. Ilze Strenga, Edgars Bita, Latvijas televīzija.